Kādam varētu nepatikt, ka stāsts ir tāds ļoti lineārs, ka viņam, līdzīgi varbūt kā filmē Bille, viņam nav tāda augsta kāpuma un sarežģījuma. Un tā, bet tas pozitīvais ir, ka tas ir par īstu cilvēku dzīvi, ar ko daudz var asociēties. Un es domāju, ka diezgan precīzi bija parādīts tās pārmaiņas attiecībās tajā mikroklimatā starp galveniem varoņiem, kas mainās kaut kādā 3 gadu periodā.